Daloties pieredzē, gūstot zināšanas un informāciju par sadarbības un atbalsta iespējām, Madonas novada uzņēmēji aizvadītās nedēļas nogalē pulcējās uz ikgadējo fórumu. Fóruma tēmas ir atlasītas tieši pēc uzņēmēja iniciatīvas. Tie bija jautājumi, kas interesēja viņus un kurus viņi gribēja dzirdēt. Līdz ar to fórums tiek veidots tieši viņu interešu lokam. Fóruma atklāšanā paustajai novada domas priekšsēdētāja Andreja Ceļapītara domai, ka šāda veida tikšanās kalpo nevien praktiskām zināšanām, bet arī emocionālo domu apmaiņai, viennozīmīgi piekrīt arī uzņēmēji. Paskatīties uz cilvēkiem, cik viņi ir apņēmīgi, cik darboties griboši un gatavi šeit kaut ko darīt. Un vēl varbūt tie ir pašam priekš sevis stiprināt pārliecību, ka mēs esam tādā ļoti labā vietā, ka Madona var un ka mēs visi vēl ar vienu varam un ar vienu labāk varam. Šogad uzņēmēja fórums notika topošā biznesa inkubatora ideju cehs jaunajās telpās, jo iepriekšējais biznesa inkubators savu darbību ir beidzis. Tas posms ir noslēdzies, šobrīd sāksies jaunais posms periods, un līdz ar to ir jaunas telpas, ir arī jauns operators, kas ir Latvijas investīciju un attīstības aģentūra. Ekonomikas ministrija paredz biznesa inkubatoru izveidi visās Latvijas pilsētās. Lai arī juridiski valsts līmenī formalitātes vēl nav sakārtotas, atbalsts Madonas uzņēmējiem jau tiek īstenots. Un kā pirmais solis iepriekš minētais fórums. Šī fóruma tēma mums vairāk ir orientēta uz darbiniekiem, uz darbinieku motivāciju, uz komandu, uz būtībās personāla jautājumiem. Ar atziņām, kā vairot panākumus ieguldot personālā, pieredzē par darbinieku motivēšanu produktīvam darbam dalījās Siala Telekom personāla vadības direktora Ingrīda Rone. Savukārt izsmeļošs skaidrojums par veiksmīgu personāla atlasi sava biznesa mērķu sasniegšanai sniedza uzņēmumu un personiskās izaugsmes konsultante Liena Ivanova. Liels akcents fórumā tika veltīts Latvijas un pasaules ekonomikas tendencēm un Latvijas darba tirguma nākotnes kontekstā. Mēs redzam, ka algas augst straujāk nekā ražīgums. Pašlaik vēl tās nav milzīgas problēmas, bet ar laiku tas var kļūt par problēmu, jo ja algas augst straujāk nekā ražīgums, tas nozīmē, ka uzņēmums zaudē savu konkurētspēju. Ja? Un tas var apdraudēt izaugsmu nākotnē. Runājot par valsts budžetu un nodokļu politiku, Kazāks uzsver, ka vēloties sasniegt Eiropas Savienības vidējo ienākumu līmeni, apzināti jānovērš šķēršļi un jākāpina ekonomikas izaugsmes temps. Ar pašreizo izaugsmes tempu, diemžēl, nepietiks. Ja? Un tur ir nepieciešams lielāks izmaiņas. Tāpat izglītība, veselība, nodokļu politika un būtiska lieta ir ēnu ekonomikas mazināšana. Diemžēl ēnu ekonomikas mazināšana īstermiņā ir sāpīga. Ja? Tas nozīmē, ka kāds zaudēs darbu, kaut kur cenas ies uz augšu. Bet ilgākā laika posmā tas viennozīmīgi dos pozitīvu atdevi, jo tā izaugsme kļūst straujāka. Arī ienākuma nevienlīdzība būs mazāka. Valsts pakalpojumi arī kļūst kvalitatīvāki. Ēnu ekonomika ir problēma visā pasaulē, taču, kā uzsver Mārtiņš Kazāks, Latvijā tā šobrīd ir pārāk liela. Jā, varbūt ēnu ekonomika šķiet palīdz samazināt izmaksas, varbūt kaut ko noslēpt, jā, varbūt tās kļūt kaut kur konkurētspējīgākiem. Bet pēc būtības, ja tas uzņēmums dzīvo ēnu ekonomikā, uzņēmums centīsies palikt mazs, neredzams, lai valsts ieņem dienas nevar viņu noķert. Ja savukārt uzņēmums ir mazs, nav iespējas uzkrāt līdzekļus investīcijām. Jā, tātad uzņēmumu ražīguma līmenis būs relatīvi zems. Jā, līdz ar to uzņēmums varēs atļauties maksāt tikai relatīvi zemes algas. Jā. Un tas atkal nozīmēs, ka tie cilvēki no īpaši no reģioniem plūdīs prom. Uzsverot, ka ekonomika ir cikliska, Kazāks aicina laiku uzdomāt par iespējamo valsts ekonomisko krīzi, kā arī paredzamajām situācijām, kad nenomaksāto nodokļu dēļ tiek liektas valsts sociālās garantijas. Savukārt kopējo uzņēmējdarbības vidi viņš raksturo kā apmierinošu. Procentu likums saglabājās un tuvāko pāris gadu laikā arī saglabāsies ļoti zemes. Ko tas nozīmē? Ja vajag aizņemties investīcijām, lai uzlabotu ražīgumu, ja, lai iet jaunos tirgos, tas arī pašlaik būs relatīvi lēti. Ja, tā kā tā vide, es pateiktu, jā, ir izaicinājuma pilna, nav tik vienkārši, bet nav arī slikti. Ar šādu pārliecību fórumā piedalās arī Ines Irbe. Vairāk kā 4 gadus būdama praktizējoša neirologs Madonas slimnīcā, šobrīd lēmusi par labu uzņēmējdarbības uzsākšanai. Es domāju, ka tas ir perspektīva lieta, vienkārši jāņem, jāsāk, jādarbojas un tas aizies. Cilvēki ir, tad darbošanās arī būs. Uzņēmējdarbības uzsākšanai kā svarīgāko viņa nosauc uzņēmību un skaidru biznesa idejas vīziju. Tas ir viens no galvenajiem faktoriem, lai kaut ko uzsāktu. Ja nav šīs motivācijas, tad arī tas darbs varētu tik raitīgi neiet uz priekšu. Madonas novada uzņēmēja fórumā kopumā piedalījās vairāk kā 60 esošie un topošie uzņēmēji.